Pārmetumiem pilnas priekšvēlēšanu debates vakarnakt aizvadītas ASV. Pirmo reizi vairāku gadu laikā uz skatuves pretī viens otram stājās ASV prezidents Džo Baidens un viņa priekšgājējs Donalds Trumps. Iztirzāti dažādi sasāpējuši temati un jautājumā par karu Ukrainā Trumps atkārtoja jau vairāk kārt iepriekš pausto, ka Krievija nebūtu tur iebrukusi, ja ASV būtu bijis labs līderis, ar to domājot sevi. Tāpat Trumps komentē, ka ASV nebūtu bijis jāpalīdz Ukrainai finansiāli. Es kā jaunievēlētais prezidents panākšu, ka Putins un Zelenskis atrisina šo karu, vēl pirms es stāšos amatā nākamā gada 20. Janvārī. Tik daudz muļķību vēl nebija dzirdējis. Tas ir puisis, kurš vēlas pamest NATO. Vai tu plāno palikt NATO? Abiem arī vaicāts par viņu vecumu. Ievēlēšanas gadījumā Baidens termiņa beigās būtu 86 gadus vecs, bet Trumps 82 gadus vecs. Ir acīm redzams zaudētājs, un zaudētājs šajās debatēs ir Džo Baidens. Saturiski viņš labi runāja, bet forma bija zem katras kritikas, diemžēl. Jo viņš arī uznāca uz skatuves, nu tā diezgan lēnīgi saguris, tā kā, nu, nedaudz piemidzis izskatījās, runāja aizsmakušā balsī, bieži pārteicās, nemācēja noformulēt domu, un uz tā fona Trumps izskatījās pēc formas ļoti pārliecinoši. Gan Baidens, gan Trumps oponentu sauca par nekompetentu, taču šī saruna izvērtās strīdā par golfu un diskusijas vadītājai nācās iejaukties, aicinot neuzvesties kā bērniem. Reakcijas jau tagad bijušas asas, īpaši kritizējot Džo Baidena vājo sniegumu un pat raisot diskusijas, vai partijai nevajadzētu izraudzīties kādu enerģiskāku kandidātu. Masu medijos un sociālajos tīklos ASV ir panika demokrātu vidū. Paceļas aizvien lielāki jautājumi, vai nevajadzētu Baidena vietā nominēt kādu citu kandidātu, jo nu, tehniski tāda iespēja ir. Tagad pēdējā brīdī kaut ko mainīt, tas pat arī var nākt par sliktu, jo nu, iespējams, ka demokrāti saņemsies no savas puses un balsos nevis par personām, bet par ideju. Trumps, kuram kabatā vairākas krimināla apsūdzības un arī notiesājošs spriedums, Baidenu reitingos apsteidz. Paredzēts, ka Baidens un Trumps mērosies spēkiem tikai vēl vienās televīzijas debatēs, 10. septembrī. Taču pie vēlēšanu urnām izraudzīt jauno prezidentu vēlētāji dosies 5. novembrī. Paula Koškina, Latvijas televīzija.